Ikdienā staigājot pa Rīgas ielām var redzēt ļoti daudz bezpajumtnieku rubago. Kāpēc tā? Labi, vasarā vēl tas cikums, bet ziemā iedomājies sēdēt tunelī augstumā. Ap aplove neiet, nosaukt. Pirmā grupa. Veidojot filmu par cilvēkiem, kur dzīvo uz ielas, vēlējāmies noskaidrot, kāpēc viņi ir spiesti būt bezpajumtnieki. Kāpēc cilvēki negriežas sociālajā dienestā pēc palīdzības? Un vai viņi vispār ir informēti par piedāvātajām iespējām? Bet jūs tikai pa dienu uz ielas dzīvojat, pa nakti jūs tā kā uz to patversmi, jā? Kādu patversmi? Es jau aprīļu uz ielas teltī būtu. Un ziemā? Ziemā atrakt kā tukšu mājkli. Vai nu pie pazīstamiem? Kaut kur tie, kiekšā pagājušas ziem bija pie pazīstamiem. Sacēlēt jau šo tādu vārdābūt palīdzību. Ir vieti. Personīgi es jau vispār esmu pavisam citā rajonā deklarēt. Nu, tur jau arī palīdzību, katrā rajonā taču visā. Tagad tad līdz arī aizbraukt, lai baigi viegli aizbraukāt? Es 4 gadu apakaļ gulēju. Maskavas ielā Tas ir mazs pretiņš, pateicīt jau gadiem, ka viņš ir mani jau mēneši jāatrakt, tas arī ir. Tagad gāja 5 gadi. Aivāra, valdi jau 12 gadi gāja 2. Solīt sola tikai kur tur ir kārtībā. Ko jūs esi sociālajā službā? Не могу. Я живу на втором этаже, чтобы подняться 15 ступенек. Мне наверняка, а кто бы нас пускал? И весь кашель, и это весь отбрал. О, нау! Пары все. Ну, мы намерены, что мы так понимаем, что мы это же увидим, что нет, что лайрак снимаем. Так, не кау, Это, в принципе, я знаю. Я знаю. Тогда надо действовать. Да, конечно. Спасибо сегодня. Да. Спасибо. Tunām tīstīties, citā gaismā parādīties, vienmēr pārmainīties, jaunām domām pieeja.